Kā diena pret nakti, tā neatliekamās palīdzības ārsta un šoferi vērtē jaunos auto, kas ar ERAF līdzfinansējumu pamazām nonāk brigāžu rīcībā. Jā, turpmāk visi auto būs tikai pilnpiedziņas, tiem ir automātiska ātruma, kārbona sistēma ļauj izsaukumu uzreiz redzēt karte. Jau mediķi novērtē to, ka plaušu ventilācijas aparāts kļuvis 10 reižu vieglāks, bet defibrilators svēr nevairs 15 kg, bet tikai 5. Turpināja Kinta. Rolands Lejiņš ar jauno auto brauc mēnesi un īpaši novērtē gan automātisko ātrumkārbu, gan visus četrus velkošos riteņus. Mūsu darbs nav tikai Rīgā, bet arī reģionos un visi mēs zinām, kādi mums ir iekšpagalma ziemās arī Rīgā, tai skaitā. Tas ir viens ļoti liels pluss un nenoliedzam otrs ir pluss, tā ir automātiskā transmisija. Tāpat šoferi priecājas par to, ka visi izbraukumi automātiski nonāk vējas sistēmā. Nav pašiem vairs jāvada adrese. Tas viss pātrina to mūsu darbu. Nav nekur nekas ar roku manuāli jāvada. Jā, šeit mēs piespiežam pogu, mēs jau esam praktiski gatavi minūtes laikā, jau brigāde gatava doties ir pie pacienta. Otrs jauninājums ir aprīkojuma izskats un svars. Piemēram, defibrilators tagad svar 3 reizes mazāk. Re, kur būs? Jūs man dosiet veco vai jauno? Abus. Abus, labi. Nu, salīdzinājumā. Tātad vecais Jā. Ap 15 kg un jaunais ap 5. Jā. Ir jūtama atšķirība. Nu, jā. Bet plaušu ventilācijas iekārta tagad ir cukura pakas svarā. 1,4 kg. Nu, kas tas ir cukura paciņa? Pret to salīdzinājumā, jā, šo, kur praktiski. Man kā sievietai būtu ar divām rokām. Ne, nu, protams, ka mēs nesam vienā rokā, bet mugurā ir daudz satieglotāk. Un sevišķi, ja tev ir jānes vēl viss pacients un viss jāiet lejā uz pašu mašīnu jau no izsaukuma, tad visam cits stāsts tas ir. Vērienīgajā 16,4 miljonu eiro iepirkumā, jau iegādāti 110 transporta līdzekļi, līdz gada beigām nopirks vēl 47 auto. Katrā mašīnā ar kameras palīdzību iespējams arī vizuāli sekot līdzi pacienta aprūpei. Nepieciešamības gadījumā ārsti no operatīvās vadības centra pieslēdz un konsultē. Tas ir nu, tā kā telemedicīnas jau iespējas, ko mēs varam izmantot. Tā skaitā konsultēt brigādes un tādā garā. Uz līnijas strādā 30 mašīnas. Liela daļa transporta līdzekļu vēl nav aprīkota ar nepieciešamo un stāv Dundas ielā Rīgā. Pagaidām gan šādas statistikas vēl nav, taču neatliekamās palīdzības autovadītāji ir pilnīgi droši. Kad visas šīs mašīnas strādās, tad arī laiks, kurā sasniegs pacientu, būs krietnīsāks. Aiki Inca, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.